Re, viss ēters ir te! Gadumijas koncertus Latvijas Nacionālajā operā un baletā teju pirms 20 gadiem sāka rīkot tolaik Baltānamu vadītājs Andrejs Žagars. Kopš tā laika apmeklēt operas un baletu solistu uzstāšanos īpaši veidotā koncertā daudziem kļūst par skaistu neatņemam tradīciju aizvadot veco gadu. Mūziķiem šis koncerts šogad saistās ar īpašām sajūtām. Gadu atpakaļ šis svētku koncerts bija savādākā formātā, bez publikas. Un šogad mēs to izbaudam. Mēs nevienā brīdī nesūdzamies, mēs strādājam tajos apstākļos, kādos mums ir atļauts strādāt un izbaudam, tiešām izbaudam katru mirkli. Būt operā, te ir svētki vienmēr. Mēs, nu, tā ir tāda mūsu ģimenes tradīcija atnākt uz šo koncertu. Un, tie ir svētki, jā, un es domāju, ka mūziķi visi, neskatoties uz visiem šiem laikiem un apstākļiem, ir līmenī. Šī gada koncerta muzikālā programma radīta iedvesmojoties no saulainās Itālijas atmosfēras. Kad mēs pavadām gadu un sagaidām nākamo, ir kaut kāda īpašā garša. Un tā īpašā garša šoreiz ir Itālija, Neapole, Itālijas kultūra. Itālija bija viena no tām valstīm, kas bija pirmā šī pandēmija un viena no pirmajām, kas mēģināja izrauties. Vēlot daudz laimes, atcerēsimies tos brīnišķīgos mirkļus, kas saistās tieši ar Itāliju. Koncerta pirmajā daļā izskanēja tādu operu mūzikas grandu kā Giacomo Puccini, Giuseppe Verdi, Gaetano Donizetti skaistākās melodijas operas kor un solistu Inga Šļubovskas Kancēvičs, Ilonas Bagelis, Mihaila Čulpājevu un Jāņa Apēņa izpildījumā. Savukārt otrajā daļā publika varēja izbaudīt populāras itāļu dziesmas un kino melodijas. Skaisti, ja īpaši tagad, kad ir tik maz iespēju kaut ko baudīt, tas bija kaut kas starp debesīm un zemi. Un tiešām spēju uzbūrt tādu gaišu, jauku, priecīgu gaisotni. Tiešām, ļoti prieks par mūsu solistiem, ka arī Latvijā mēs Rīgā varam operā uzvūt kaut ko tādu. Līdz vecgadam vakaram noteikti pietiks. Gadumijas svētku noskaņojumam pievienojās arī Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.